oksidēšanās reducēšanās. Lai no dzelzs rūdas iegūtu tīru dzelzi, to apstrādā ar oglekli. Šī procesa ķīmiskā reakcija ir šāda. Dzelzs pirms reakcijas ir savienojumā oksīdā ar oksidēšanās pakāpi plus 3, bet pēc reakcijas tā ir brīvā veidā ar oksidēšanās pakāpi 0. Turpretī ogleklis pirms reakcijas bija brīvā veidā ar oksidēšanās pakāpi 0, bet pēc reakcijas tā palielinājās uz plus 4. Oksidēšanās procesā elektroni tiek zaudēti, jeb atdoti, bet reducēšanās procesā elektroni tiek pievienoti. Elements, kas oksidējas, ir reducētājs, bet elements, kas reducējas, ir oksidētājs. To ir svarīgi iegaumēt. Mēs varam praksē novērot arī citu metālu veidošanos brīvā veidā. Tās sauc par aizvietošanās reakcijām. Veiksim trīs dažādus eksperimentus. Pirmais eksperiments būs šī reakcija. Šajā reakcijā mēs aizvietojām sudraba jonu ar vara jonu. Un ieguvām tīru sudrabu. Tagad jautājums jums, kurš elements oksidējās un kurš reducējās? Otrajā eksperimentā ir šī reakcija. Šajā reakcijā mēs aizvietojām vara jonu ar dzelzs jonu un ieguvām tīru varu. Dzelzs oksidējās, bet varš reducējās. Un trešais eksperiments ir šī reakcija. Šeit ir redzams, kā svina nitrātam tiek pievienots cinks. Tagad man ir jautājums jums. Kurš metāls šajā reakcijā reducējas? Es zinu, bet vai tu zini?